Pamostos. Un labi, ka bija tīkliņš. A few moments later. Robert, see that this lead? Yes, it is. Chào. Hello. Hello. How are you? What? Where are you from? Latvia. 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 Yeah. You know? Huh? You know where it is? You know?
dārgie draugi, pateikt to, ka vienkārši ir neaprakstāmi skaisti. Neaprakstāmi. Ja liekas, ka filma Avatars ir taupēs šit, tad es jūtu, ka Spielbergs ir braucis iedvesmoties uz šejienu. Varbūt ir vēl kaut kur citur, es nezinu. Vienkārši. Žilbinoši skaisti. Pilns ar šitādiem. Viņi apstājās kaut kur. Es pabraucu garām. Pēc tam es apstājos. Viņi man pabrauc garām. Neaprakstām. Es ļoti, ļoti ceru, ka video man būs iespējams nodot visu to foršo feelingu, ko es esmu noķēris braucot, bet tas ir neaprakstām. Tas ir vienkārši neaprakstām. Nu, kalni un aiz kalniem ir kalni, kurai vēl aiz kalniem ir vēl augstāki kalni un. Jā. Pieeisim pie vienu no kalniem klāt. Apskatīsimies, kāds viņš ir. Pa lielam akmens, kas apaudzis ar sūnām un džungli. Un nav koks. Šī vienkārši ņem un aug tur. Ne zeme baigā viņam ir nekā. Kārtējais kalns, kurā kāpšu. Arī dafigā trepes. Neklāt, laikam tiekamies augšu. Kaut kur manas nakts mītnes. Tur. Đây chú cho kiểu ảnh đấy. Nào, đưa đây. Đây chú. Cho lên photograph đây. À đây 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 quay cái này cơ. Quay đi. Đây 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 đây, đi chụp. Tôi xem nào. Mà đây. Để video. Đây là phải ngồi xuống lấy được photo. Đúng rồi, cắm cú xuống quỳ đi. Được rồi. Đi luôn luôn nhá, làm ăn luôn. Jā. Ok. Kārdējais gribēja bildēties ar bārdēju no Čalu no Latvijas. Pašam viņam neaug bārdi. Viņš priecājās par manējo. Jā, izgāja visam cauri. Vai ir vērts uzkāpt pašā turnī? Man ir grūti teikt. Īsti skats nemainās no tā, kāds ir bišķīt zemāk. Otrā pusē var redzēt Ķīnu. Tur mēs diemžēl nevaram nokļūt. Kaut gan ļoti gribētos uzkāpt pa šīm trepēm augstāk.
kopsumā vēl viens gala mērķis sasniegts. Gribēju redzēt, kā izskatās Ķīna. Redzēju kaut gan tikai pār robežai, pāri, neuzkāpdams uz sauzemes, bet nu, todēļ kādu skati pavērās. Tā visa tajā pusē jau ir Ķīna. Tas viss jau ir. Tā ir tā robeža. Tur var piebraukt bišķīt tuvāk. Pastēs, viņa pusē visi neviena koka nav. Lai vieglāk būtu redzēt, ka ienaidnieks mēģina iekļūt valstī. Nu vai kāds mēģina aizmukt. Jā. Mēģināšu, protams, pietuvināt, ja sanāks. Bet tur, kaut kur apakšā, tur kaut kur ir upe, kas atdala šīs divas valstis. Visas mazās baltās būdiņas ir kontrolposteņi uz Ķīnas robežas. Nu kā, piemēram, Vietnamā es nevienu kontrolposteni šeit neredzu, tad Ķīnas pusē ir tornīši, ir balti būdiņas, viņam apvilkšu. Un jā, visa māla gan ir izvēra klipa bez dabas, lai vieglāk būtu pamanīt kādu, kurš iekļūst, lai mēģina izkļūt. Un jā. Ļoti, ļoti masīva un iespaidīva. Nu, ļoti masīva. Iebrauc mazā ēstuvītē šitādā. Paņēmu vienkārši kokus riekstiņu. Domāju, mašu paņem nūdelīt. Hello! Eku caur šito te, viņi pīpē tabaku. Tabaku vai salviju vai kaut ko tam līdzīgi. Tas ir cipa šitas te, ko viņi pīpē. Ievalk vienu hitu. Tas bija tas, pa ko es stāstīju. Kaut kādā vietā es redzēju. Man liekas nofilmēju. Varbūt arī nenofilmēju. Nu jā. Jā, žēl, ka viņi aizgāja vajadzēja paprasīt, lai viņi attaisa viņu vaļā. Var viņu vēl izēst visu iekšiņu, bet nu labi, tā ir. Šādi viņam izskatās skola, kas ir diezgan pat okei. Tur viss kārtīgs, tīrs, noflīzēts un fonā plīvo karodziņš. Ļoti patriotiski. Thank you.
Sorry, this is a towel? Suppose, yeah. Okay.